Už rámy, man ir bilde tava. Citas bildes pasaulē man tik skaistas nav. Tur ir tāds kā novakars, saule laižas slīpi. Zelta pienēns tu spraud kafikānu snīpiem. Tu no zelta esi man, es esmu no vāra. Tev pazina vēl pirms pirmā pasaules kara, tad es biju resnas turks, Čitilī un Čaumā. Tev ieraudzījies Nikolai Gaumā. Vēlāk bija aizsargos, ja no virsrūma rūkas. Tu tad biji aizsargs, cep ābolu kūkas.